Sveicināt skatītāji jau darba nedēļas beigas 16. jūlijas un klāt rādījums skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļi studijā Zana Rutule. Šodien stāstīsim par Oskaru dienu. Šā tradīcija iedibināja un idejas autori ir Olimpiskā centra Ventspils viesnīca vadītāja. Stāstīsim par kādu neparastu situāciju, kas ir izveidojusies inženieri ielā 85. Un vēl arī, protams, cits aktualitātes turpinājumā. 17 gadus 9 stāvu daudzdzīvokļu māja Ventspilī inženieri ielā 85 apsaimnieko uzņēmums Ventspils nami, bet iedzīvotāji nolēma apsaimniekotāju mainīt. Pēc tam, kad viņu prāta kāpiņu telpās tika uzstādīt nesamērīgi dārgi dūmu detektoru, kur viens izmaksāja 43 eiro. Pagājuši jau vairāk mēneši, līguma ar Ventspils namu nav izdevies laust, bet noslēgts līgums ar jaunu uzņēmumu – SIA pārvaldnieks V. Tas vien nozīmē, ka arī apsaimniekošanas izmaksas nāks atmaksāt diviem uzņēmumiem. Tas ir mūsu īpašums, mūsu izvēle. Jūs saprotat, kādas ir problēmas? Gribat mūs piesiet jums? Mēs izlēmām, mēs izdarījām savu izvēli un uz redzēšanos. Neapmierināt un ar plakātiem rokās 9 stāvu mājas iedzīvotāji vērsās pret uzņēmumu Ventspils nami. Pretenziju ir daudz un kopumā nav skaidrs, kur un kā tiek izlietota samaksātā nauda par apsaimniekošanu. Viņi mums nerāda par šiem gadiem ne remontu tāmi, ne līgumus, ne pilnīgi neko. Mēs esam uz mieru maksāt savus parādus, bet parādiet, vai tur nav uzrēķins. Kāpēc jūs gribat šo māju paturēt? Kāpēc? Es personīgi, kā mājas iedzīvotājs, es to nesaprotu. Ja mēs pēc jūs teiktā esam slikti tur, nemaksājuši, parādi tur un tā tālāk. Kāpēc jūs vienkārši neaiziet prom? Kāpēc? Kā, kur ir jūsu izdevīgums tā? Dzīvojamo māju pārvaldīšanas likums paredz, ka apsaimniekotāja mājiņa var notikt tikai tad, ja par to balsojuši vairāk nekā puses mājas iedzīvotāji. Pandēmijas laikā gan nebija iespēja rīkot kopsapulces, tāpēc veikta aptauja. Kā skaidro Ventspils nama, tad viņu rīcībā ir informācija, ka aptauja nav notikusi likumīgi. Vapirvih, un as v dogavarie... Pirmkārt, mums līgumā ir rakstīts punkts, ka lēmums par apsaimniekotāju maiņu var tikt pieņemts tikai īpašnieku kopsapulcē. Un apakšpunktā ir minēts, ka anketēšana nav iespējama, lai mainītu apsaimniekotāju un laust līgumu ar apkalpojošo uzņēmumu. Tāpēc arī sakā, ka tas viss nav veikts likumīgi. Turklāt ne visi dzīvokļu īpašnieki tika informēti par anketēšanu. Un treškārt, mums ir informācija, ka pie dažiem no dzīvokļu īpašniekiem bija aiziets un izdarīts spiediens. Nav iets prom, kamēr paraksts nav uzlikts tur, kur tas vajadzīgs. Noslēdzot līgumu ar jauno apsaimniekotāju, uzņēmuma pārvaldnieks V, ēka tika apsekota un iedzīvotāji informēta par tā slikto tehnisko stāvokli, nenosiltinātajām apkursu caurulēm, tekošo kanalizāciju, neiztīrītām ventilācijas šachtām un tam līdzīgi. Pirmais jau nesakrāsot to kāpņu tēlu, bet savies te tehnisko kārtību, lai tu var tiešām noslēgt vienu stāvvādu, lai tiešām te virtuvē nav, pa piemēram, karstais vai augstais ūdens, bet pārējie pat nezin, ka tādī mājā kaut kas notika. Man nav vienalga, ka manā kāpņu telpā tagad 4. Kāpņu telpā ir 3. plīs ūdens vats, jā, 2 dienas es esmu bez siltā ūdens, pēc tam veselas 2 dienas es esmu duļķēni brūnu ūdeni. Man par to ir jāmaksā, bet ja tas būtu izdalīts laicīgi, saprotiet, tas jau nenotika ne vakar, ne aizvakar, 17 gadi. Tā kā ar līdšinējo apsaimniekotāju līgumu nav izdevies laust, iedzīvotāji par apsaimniekošanu saņem 2 rēķinus. Daļa maksā nu jau jaunajiem apsaimniekotājiem, citi izvēlējās nemaksāt vispār, līdz situācija noskaidrosies. Arī valsts policijā ir saņemt iedzīvotāju iesniegumu par iespējamām pretlikumībām mājas apsaimniekošanā, un šobrīd tiek skaidrots, vai saskatāms noziedzīgs nodarījums. Ticība nav apsaimniekotājiem, tā kā... Bet jaunajiem apsaimniekotājiem taču ir Skatīsimies, kas būs. Jā. Nu, vismaz pēc pirmajiem darbiem jau ir. Nu, tas ir sākums. Nu, vismaz arī ir tas, ka ir viss ir caurskatams. Nu, ka visi tie dokumenti kārtībā ir viss maksājumi tiek parādīt. Kā skaidro neatkarīgs jurists, iedzīvotājiem būtu jāvēršas pēc jurista konsultācijas, lai izvērtētu, vai viņu rīcība no savas puses laužot līgumu ar Ventspils nami ir bijusi līkumīga vai nav. Tad arī būtu skaidrs, kuram uzņēmumam atmaksāt rēķinu par apsaimniekošanu. Pagājis jau kāds laiks, kopš notika pašvaldību vēlēšanas.
Ievēlēts arī domas priekšsēdētājs Jānis Vītoliņš, un nu laiks bija ķerties klāt pārējo amata sadalei. Un domas sastāvā šajā gadā ir notikusi būtiskas izmaiņas. Ventspils vēlēšana komisija 6. jūlijā ir saņēmusi Igats Gredzenas partijas deputāts Latvijai un Ventspilī iesniegumu par deputāta mandāta nolikšanas sakarā ar dzīvesvietas maiņu. Ņemot vērā šo faktu, par domas deputāti tika aicināti Ilze Buņķe. Taču 8. jūlijā tika saņemts iesniegums, ar kuru viņa atsakās pildīt Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas deputāta pienākums. Sekojoši tika uzaicināts Aigo Gūtmans, kurš savā iesniegumā pauc piekrišanu pildīt Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas deputāta pienākums. Attiecīgās izmaiņas domas sastāvā stāsies spēkā nākamajā domas sēdē 16. jūlijā. Informējam, ka no 19. jūlija nākamās nedēļas līdz pat būvdarba beigām autosatiksme pār Ventas tiltu tiks organizēta tikai vienā virzienā. Tas ir no Pārventas, jeb Rīgas puses, uz pilsētas centrālo daļu. Savukārt pretējā virzienā uz Pārventu un Rīgas pusi autovadītāji tiek aicināti izmantot apvedtiltu. Tilta remontdarbi tika uzsākti jau jūnija mēnesī, un kā skaidro Brīvosta, tad viens no sarežģītākajiem darbiem atjaunošanas procesā ir tilta deformācijas šuvju nomaiņa. Būvdarbu izpildes laikā būvnieki konstatējuši, ka deformācijas šuvju nojaukšanas darbiem ir nepieciešama lielāka darba zona, nekā sākotnēji tas tika plānots. Tas var arī radīt darbu izpildes un transporta kustības drošību apdraudošas situācijas. Lai to nepieļautu, pieņemts tika lēmums mainīt satiksmes organizāciju būvdarbu laikā. Sabiedriskajam transportam un operatīvajam transportam tiks saglabāta iespēja šķērsot Ventas tiltu abos kustību virzienos. Satiksmes izmaiņas un visi darbi plānots veikt līdz pat vasaras beigām augustam. Taču satiksmes dalībnieki tiek lūgti būt saprotošiem. No 5. līdz 17. jūlijam Olimpiskā centra Ventspils sporta bāzē treniņu nometni tiek organizēta Latvijas bobsleja izlases sportistiem. Jau iedibināta tradīcija, ka nometnes laikā tiek svinēta arī Oskara diena. Šāds nosaukums par godu 14. jūlija vārda dienas gaviļniekam Oskaram. Šogad svinības tiek rīkots pie Jūras brīvdabas muzejā. Tajās piedalījās ne tikai bobslejisti, bet arī skeletonisti, kamniņu izlases sportisti un vieglatlēti. Visus bez izņēmuma gaidīja svētku vakariņas, muzikāla gaisa sotne un patīkama atpūta. Kā kvalitātes zīme, jā, un es gribētu pateikt lielu paldies Ventspilī un saimniecei Intei, ja, par viesmīlību, par atraktivitāti, vitalitāti, ja, kad ne tikai sadzīvi, bet arī ārpus sporta ir kaut kādi notikumi un kaut kādi motivējuši pasākumi. Ja, un ļoti, ļoti daudz sirsnības, ja, kas īstenībā mums visiem ir ļoti, ļoti vajadzība. Sākās pirmais gads bija, kad es strādāju Ventspils tehnikumā, kad viņi atbrauca uz vecām kopmītēm, ka viņas tā kā neņēma tā kā pretī, ja? Un pēc tam liktenis iznāca tā, ka nu, pēc gada mani iecēla par Olimpiskā centra viesnīcas pārvaldnieces, un es viņas laipni sagaidīju savā viesnīcā. Nu, mēs jau, kā es minēju, esam 10. sezonu šeit. Es personīgi ir komandas vieta, kas man liekas jau varētu būt pat 15. jau. Tā kā, jā, visi zināms. Viesnīcas numuriņš, gadu no gada ir tas pats. Ēdam pusdienas turpat, trenējamies turpat. Tā kā, nu jā, viss ir zināms un tāda varbūt jau maz rutīna pat. Jūra un kaut gan šajā vasarā ļoti karsts ir, kas mēs uz bušinieku vairāk aizliežam papeldēties. Skaidrs, ka pandēmija ieviesusi arī savus korekcijas. Ja iepriekš Olimpisko centra Ventspili kā treniņu nometni vieta izvēlējās sportisti no Krievijas, tad šobrīd bāzi noslogo tikai Latvijas sportisti. Ir ērti, jo viss ir tepat blakus. Viesnīca, stadions, manēža, ledus halle un arī atpūts iespējas, jūra un pati pilsēta. Bez tiem lielākiem sporta, augsta līmeņa sportistiem arī ir citi, mums ir gan arī, mēs redzam, varam satikt arī, ir tomēr arī no Lietuvas, šortrekisti komanda ir interesējušies mums arī braukt no Lietuvas vingrotāji, sporta vingrotāji, mums arī amatieru sportisti parādījušies, amatieru hokejs, kas paši organizējās,
Tikko vēl jūnijā bija arī Latvijas izlase pludmales volejbolā, gan vīrieši, gan sieviešu izlase trenējās pie mums aizvadīja treniņu nometni pirms sezonas sākuma. Braucam ilgus gadus, ja nemaldos pat 10 gadus jau. Pateicoties Intiņai, mums ir iespējas dzīvot tieši pie stadiona, un treniņa iespējas ir ļoti labas. Mēs ņemam līdzi arī savu štangu ar ripām, lai mēs tā kā tomēr pierast pie savējām. Un jā, un šis ir pirmais gads, kad arī priekšniecība ir atļāvusi uziet uz lielā laukuma mēs šķēpu, un tas noteikti palīdz, tāpēc, kad sacensības vienmēr notiek lielos stadionos, un šī tribīna sajūta ir noteikti vajadzīga, un tāpēc esmu ļoti pateicīga sporta vadībai. Pēc tradīcijas arī kāds salds pārsteigums. Savukārt par muzikālo priekšnesumu rūpējās Edijs Rozentāls. Šis pasākums bija arī kā laba vēlējuma sportistiem panākumu ceļā uz izvirzītajiem mērķiem un startiem olimpiskajās spēlēs Tokijā. 24. jūlijā koncertzāle Latvija atzīmē savu 2. gada jubileju. Atgādinām, ka pirms gada 1. dzimšanas dienā koncertu uzvedums ar nosaukumu 1 gūl liels panākums un izcīnīja Kilograms kultūras apbalvojuma nominācijā pārsteigums. Latiņa ir pacelta augstu. Un skatītāji arī uz 2. gadu jubilēju sagaida grandiozus pasākumus. Un kā skaidro koncertzāles mākslinieckais vadītājs Miks Magone, pārsteigumi būs. 24. jūlijā būs koncertu uzvedums ar nosaukumu 2. Uzstāšanās būs vairākās daļās, gan koncertzāles telpās, gan arī pietās. Pirmo daļu lielajā laukumā varēs redzēt tik viens. Tur tiks organizēta savu veidu fotogrāfiju izstāde no tiem aktieriem, muziķiem, dejotājiem, kuri pagājušajā gadā uzstājās uz koncertzāles skatuves. Palūkojoties vēl uz priekšu, arī trešā daļa būs iespēja baudīt savā ziņā bez maksas. Uz koncertzāles atvērtās skatuves uzstāsies izcilais norvēģu trompetists. Bet svētku programmas galvenā daļa ir 2., kas tiks organizēts iekštelpās. 2. galvenais notikums būs divdaļīgs mūzikas un skatuves mākslas pieredzējums – Apollons. Starp citu, arī zāle tiks sadalīta divās daļās – apmeklētāji ar COVID-19 certifikātu, gan COVID-19 pārslimojušiem, gan arī pirms pasākumiem COVID-19 testu veikušiem apmeklētājiem. Paldies, ka skatījāties, lai patīkams brīvdienas, bet atgādinu, ka rīt dodamies aplūkot Latvijā lielāko motociklu parādi, kas notiks pa Ventspils ielām, par kuru jau jums stāstīsim jaunā darba nedēļā. Un uz tikšanos! Jau rīt 17. jūlijā Ventspils ielas atkal ierībinās vairāk nekā 3000 motociklu, lai piedalītos jau tradicionālajā motobraucēja saietā Kurland Bike Meet 2021. Šis ir viens no lielākajiem Latvijas motodzīves pasākumiem, kur laikā ik viens interesants vai iepazīt moto pasaules jaunumus, dzīves stilu un ceļojumu iespējas. Šogad parāds brauciens sāksies pulkstens 3:00. No Vasarnīcas ielas, tālāk virzoties pa Lielo prospektu, Rūpniecības ielu, pāri Apvedtiltam uz Pārvents pusi. Motobraucēja parāda stāšanās laikā no pulkstens 2 līdz 3 tiks slēgta transportu kustība Vasarnīcas ielā no Aizsaules ielas līdz Inženieru ielai. Savukārt parāds vajadzībām satiksmē tiks slēgta Ostas iela posmā no Lielās ielas līdz Pils ielai no pulkstens 3 līdz 5. Parāds brauciena laikā no 3 līdz 4 būs īslaicīgi satiksmes ierobežojumi. Traucēt sabiedriskā transporta kustība un iespējama maršrutu autobusu kavēšanās.